Mūsu darba nosaukums ir What types of investors drive commonality and liquidity? Un attiecīgi mēs pētījām likviditātes kopējās svārstības akcijas tirgu, un mēs par piemēru ņēmām Igaunijas akciju tirgu. Un izvēloties attiecīgo metodoloģiju, mēs secinājām, ka ir ļoti būtiski dažādu investoru tipu ietekme uz šo likviditātes svārstībām. Un būtiska ietekme ir tieši ārzemju investoriem kā grupai, jo viņi samazina šīs likviditātes kopējās svārstības tirgu, it sevišķi lejupslīdes laikā. Pati tēma ir ļoti jauna, likviditāte kā tāda ir diezgan novecojusi tēma, bet tieši tās kopējās svārstības, jeb commonality and liquidity, ir diezgan jauns temats, un līdz ar to arī ļoti maz ir pētīts, un manuprāt, cik mums ir zināms, tad Baltijas kontekstā šis jautājums vispār nav pētīts, un ir interesanti, ka arī tieši skatoties dažādu atšķirīgus akciju tirgus pēc attīstības, respektīvi attīstītajās valstīs un attīstības valstīs, tad, kad visi pētījumi ir bijuši veikti par tieši tām jau attīstītajām valstīm. Un šis tad ir arī viens no mūsu jauninājumiem. Pirmkārt, ko gribu atzīmēt, tā ir darba novitāte, jo, kā Madara jau autori atzīmējusi, tiešām šādu pētījumu skaits par to tematiku, vismaz Baltijas valstīs publiskajā telpē, tiešām ierobežots, visa ierobežots, un arī visa pasaule, un Eiropa, tādēļ, kā autors pēta šo problemātiku diezgan augstā detalizācijas pakāpe. Un arī tas nākamais darba plus ir tā metodoloģija un datubāze, ko autors arī izmanto savu pētījumu. Datubāze sava ziņa ir tiešām ir unikāla. Autors formulē secinājumu par investoru uzvedību un ietekmi, tos aktivitātes ietekmi uz vērtspapīru tirgus attīstību, un kas ir ļoti apsveicams, ka tas tiek darīts gan par stabilos attīstības periodu, gan arī par krīzes periodu, kas tieši mūsdienas šodien ir visai aktuāls.